audzinātāja, krievu valodas skolotāja, skolotāja ar pacietību, ceļotāja, skolotāja un cilvēks ar mērķiem, un starp citu, bērnībā nebija nekādu nedarbu darītāja. Ar mani šodien studijā ir skolotāja Natālija Žameida. Labdien, skolotāja! Labdien! Paldies, kā atvēlējāt man savu laiku un atnācāt uz interviju. Kā jūs jūtaties? Šobrīd drusciņu uztraucos. Es domāju, ka nevajag uztraukties, viss būs kārtībā. Pirmais jautājums – kafija vai tēja? Kafija. Latviešu arī ar āzaņu? Latviešu. TV vai grāmatas? Grāmatas. Veikala vai muzeja? Muzeja varbūt, bet veikala arī. Klasiskā mūzika vai modernā mūzika? Nu, vairāk laikam klasiskā. Lai sagatavotos mūsu intervijai, es nedaudz papētīju jūsu Facebook profilu. Un mani fascinēja tas, ka jūs bieži dodaties uz jūru, gandrīz vai katru nedēļas nogali. Kas jūs tik ļoti piesaista jūrā, ka jums tik ļoti patīk doties? Patīk pastaigāties gar jūru, patīk tas klusums, patīk gaisas, svaigais gaisas. Un katru reizi mēs ar vīru obligāti kā 5-6 km ejam gar jūru. Manuprāt, tas ir ļoti veselīgi un ikvienam vajadzīgs. Vai jums interesē amatiemāsliep skatīties, piedalīties? Nu, teātris man patīk skatīties. Pat es laikam negribēju spēlēt, bet ļoti, ļoti patīk skatīties, un tad es braucu uz teātriem, tad, kad tu varēji darīt. Kā jums ar korvē ansambli? O, nē, es nedzīdu, diemžēl. Es teicu, ka skolotājai būt ir ļoti grūts darbs. Un tas noteikti prasa lielu enerģiju būt pacietīgai. Reizes stundās pamanīšu to, ka jums pacietības ir ļoti daudz. Un es vēlēšu jums uzdot jautājumu, kur jūs atrodat uz spēju, ka enerģija būt tik ļoti pacietīgai un neiziet no dāmiem ātri? Nu, laikam es ļoti atceros savus skolas laikus. Un sapratu, kā to bērnu vajag cienīt, viņš ir persona, un tā pacietība rodās, jā, ka es gaidu, ka tas cilvēks viņš atversies. Jūs esi, kā teikt, uztrenējuši šo pacietību kādu laikā? Nu, laikam uztrenēju, tiešām uztrenējuši, bet neaizdomājuši, es vienkārši esmu tāda pēc dabas, ļoti pacietīgs cilvēks. Vai jums ir mērķi? Katram cilvēkam ir mērķis, nu ir mērķis. Varbūt jūs varētu ar kādu pavilīties? Mērķi. Nu jā, es ļoti gribu, lai mans dēls sasniegtu šajā dzīvē kaut ko, un es viņam palīdzu. Kāds vēl man ir mērķis? Mērķis. Nu labi, to tālāk laikam es negribu teikt. Labi, labi. Kur jūs vēties iedvesmu? Tiekties pēc šī mērķa? Es pat nekad neaizdomājos. Grāmatas varbūt lasīšu, tad, kad es lasu grāmatas. Daudz nesanāk, bet lasu. Īpaši, kad ir brīvdienas. Krievvalodā lasu grāmatas, tad es atpūšos. Mūzika. Nu, teātri bija, tad, kad es iedvesmojos. Tagad, diemžēl, mēs nevaram apmeklēt teātrus. Bet tad, kad var, tad es vienmēr cenšos braukt un apmeklēt teātrus. Nu, koncerti varbūt ir daudz, nē, bet arī. Un pastaigas par jūru, tu pati pamanīji, ka tiešām jebkuru brīdi man ir, ja ir iespējas, mēs braucam, es braucu ar ģimeni kopā, vai es vien pati varu arī kādreiz aizbraukt pie jūras un pastaigāt. Man ļoti interesē tas, ka jūs lasat grāmatas arī. Es ļoti daudz lasu grāmatas. Kādas grāmatas lasat? Romantiskās, varbūt asas sižeta grāmatas? Nu, patīk dažādas grāmatas. Gan romantiskas, par mīlestību patīk tagad lasīt. Daudz lasam par psiholoģiju grāmatas arī. Tagad sāk pēdējā laikā aizrauties lasīt psiholoģijas grāmatas. Detektīvi, jā, tiešām detektīvi. Patīk ik pa laiku lasīt Konan Doyle, Sherlock Holmes, jā, es laiku
pārlasu to grāmatiņu, jo patīk. Tādā veidā es arī atpūšos. Jā, ir tāds grāmatas, kas tās sirdī ļoti iekrīt, un tad jums gribas lasīt vēl un vēl, jums nekad neatnīk. Arī man tā ir. Ja jūs nekļūtu par krievu valodas skolotāju, par ko tad jūs kļūtu? Nu, grūti pateikt. Gribu strādāt. Man patīk strādāt ar bērniem, un ja tas varētu būt kaut kāda profesija, kur saistīta arī tiešām ar bērniem. Bandās var būt audzināt tā. Es nezinu, skolā nevienas kaut kā funkcionāt tā. Bet nu, tiešām tikai tāda profesija, kur ir bērni, kur ir cilvēki. Ar cipējiem es 100% nevarētu strādāt. Es jums nolasīšu teikumu sākumu, un jums tas būs jāpēc. Pirmais, ko jūs pamanat cilvēkos, ir? Acis. Kāpēc tieši acis? Tāpēc, ka saka, ka acis ir cilvēku dvēse, un pēc acīm var pateikt, ko viņš domā un kāds cilvēks ir. Un vai jūs spējat? Nu, kādreiz samat, jā. Vai jums patīk lekt vilcienā jūs spontānas idejas? Nē, man patīk plānot. Viņš tas ir jau tā, kas plāno savu laiku. Cenšos plānot savu laiku, bet nē, bet arī spontānas idejas. Piemēram, ja mēs runājam par to jūru, es varu aizbraukt uz jūru neplānot. Jā. Tad var teikt 50 uz 50? Jā. Jā, labi. Vai jums patīk ceļot? Jā, ceļot man patīk. Tātad, varbūt jūs varētu pastāstīt par kādu valsti, kur jums palikuši atmiņā ir vislabāk? Pāris teikumās vārdos. Nu, Parīze man ļoti patīk, jā. Lūvrā, kad mēs bijām te divu gadu atpakaļ arī ar bērnu, bija Sankt-Pēterburgā. Arī tāda fantastiska pilsēta, kur gribas arī kā Parīzē atgriezties arī. Un varbūt uz ko vēl jūs vēlaties aizceļot pēc šīs Covid situācijas? Mēs pagājušo gadu ļoti gribējām uz Maskavu aizbraukt, no Krieviju nesanācu, bet es tā ceru, ka varbūt nākošo gadu es tiešām aizbraukšu uz Maskavu, uz Krieviju. Kas jūs tieši piesaistā Maskavā, jūs vēlaties aizbraukt? Nu tā, es domāju, kultūra. Dāma, muzeja. Jā, tur ir ko darīt, ir kur iet, ir ko skatīties. Ir tāds vēsturiskas lietas, kuras bērniem mācu stāstu, bet pati nebija un neredzēja. Ir ļoti... Tad kad tu stundā stāsti par Maskavu, un jā, tu esi redzējis, nu tu aizrautīgāk to dari pārliecinoši. Man ir grūti uz piekrista. Jo pat Maskavā neesmu bijusi, bet varu arī daļai jums piekrist, jo cik esmu redzējusi bildi, tiešām Maskavā ir ļoti interesanta pilsēta, vispār Krievija. Arī man kādreiz vēlaties aizceļot uz turieni. Vai jūs bērnībā bijat lielu nedarbu darītāji? Nē, bērnībā es biju ļoti kārtīga meita. Ļoti kārtīga. Un viņš jau bijat apzinīga? Apzinīga arī, jā. Cik jauki. Kas jūsu dzīvē rada prieku? Prieku? Ģimene, kā visi ģimene ir veseli. Darbs arī rada prieku, iet uz darbu. Ceļot, draugi. Man ļoti paveicās, man ir labi draugi. Gan skolā, gan ikdienā, jā, nu, tiešām ar draugiem man paveicās. Es teikšu jums paldies par jūsu atbildē. Man bija tiešām interesanti uzzināt par jums kaut ko vairāk nekā tikai to, ka jūs esat mana audzinātāja un mana krievalodas skolotāja. Kā pateicībā par to, ka jūs atnācāt uz manu interviju, es jums došu mazo šokolādību. Jā, viņa ir diezgan maziņa. Bet šī šokolādīte sevī ietver pacietību, laimi, gaišas domas un skaistumu. Un ja kādreiz jums sanāk tā, ka jums
kāds bērns izved no pacietības vai ir sarisma, jūs tikai atliek noklēsties gabaliņos vismazās šokolādītes un dienas reiz kļūst gaišāk, un arī jūs atcerēsieties par mūsu mēs vai interviju. Paldies jums liels! Paldies! Bija ļoti patīkami!